Jēkabpilī līdz šim bija divas pasta nodaļas, viena Daugavas labajā, otra kreisajā krastā. Tagad līdzšinējās telpas ir slēgtas un pie durvīm pielikts informatīvs paziņojums, ka vecās nodaļas kopš 8. decembra ir apvienotas. Jaunā apvienotā pasta nodaļa izveidota tirdzniecības centra Sēlija telpās, kas atrodas Daugavas kreisajā krastā. Tas nozīmē, ka labā krasta iedzīvotājiem vairs nav iespējas saņemt pasta pakalpojumus tuvāk dzīvesvietai. Lai gan jaunās nodaļas telpas ir modernākas, klienti pauž neapmierinātību, jo gaitenī veidojas garas rindas, ņemot vērā, ka nodaļu tagad apmeklē cilvēki no visas pilsētas. Nekas labs nav šitās šausmīgās rindas, ka vienam nodaļā. Vairāk neko neteikšu. Meitenes strādā labi, meitenēm cepuri nos, bet es saku, tas laiks jau uz pilsētu, šitā mazā nodaļa ir dikti par mazu, nezinu. Un vecajiem cilvēkiem tagad spērties no tā krasta pāri šitam tiltam. Ziemas laikā ir ceši, nezinu, par ko ir domāts, tikai ne par cilvēki. Tas jaunais pasts ir nekam nederīgs. Vecais pasts bija daudz plašāks, tagad ir apvienotas divas pasta nodaļas, un tās telpas ir tik šauras, rindas ir milzīgas. Un tas galīgi nekur neder vairs. Pilnīgi neērtības sagādā cilvēkiem. Uzņēmumā Latvijas pasts garās rindas skaidro ar Ziemassvētku tuvošanos. Decembris ir visintensīvākais mēnesis mums pastā. Tagad visvairāk klienti vēlās nosūtīt un saņemt sūtījumus, ka tā arī varētu būt, ka tās rindas var veidoties šobrīd. Uzņēmumā tiek skaidrots, ka pasta nodaļu apvienošana tika veikta, izvērtējot klientu pieprasījumu un pieplūdumu vecajās nodaļās. Divas nodaļas vairs nav tik efektīvi nodrošināts, jo klientu tas pieprasījums, tad, kad vēl bija abas nodaļas, bija zemāks, viņš ir palicis. Ar katru gadu jau viņš paliek zemāks, un arī, ka balstoties sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisijas prasībām, Jēkabpils pilsētē jābūt nodrošinātai vienai pasta nodaļai pilna spektra, ko mēs arī attiecīgi ievērojam. Tāpat tiek uzsverts, ka jaunā pasta nodaļa būs pieejamāka apmeklētājiem, jo tā strādā garāku darba laiku. Klienti tiek pieņemti darba dienās no 9:00 līdz 20:00, kā arī sestdienās un svētdienās no 9:00 līdz 18:00. Savukārt ērtākai sūtījumu saņemšanai, lai nebūtu jāstāv rindā, Jēkabpilī ir pieejami 4 Latvijas pasta pakomāti. Jēkabpils pilsētas maršrutu autobusos no nākamā gada tiks palielinātas biļešu cenas. Ja līdz šim maksa par vienu braucienu bija 50 centi, tad no 1. janvāra maksa noteikta par 30 centiem lielāka – 80 centi par braucienu. Tāpat tiks palielināta maksa par braucienu ārpus pilsētas robežas, līdzšinējo 10 centu vietā tie būs 20 centi. Ņemot vērā, ka maksa par bagāžas vai mājdzīvnieka pārvadāšanu ir vienas biļetes cenas apmērā, arī par šiem pakalpojumiem būs jāmaksā vairāk. Tāpat izmaiņas ietekmēs pensionārus, kuri deklarēti Jēkabpils novadā un kuri izmanto Jēkabpils pilsētas maršrutu autobusus. Arī turpmāk viņiem tiks daļēji kompensēta braukšanas maksa, bet kompensācija nebūs tik liela kā līdz šim. Ja šobrīd pensionāriem biļete maksā 20 centus, tad no jaunā gada maksa būs 30 centi par braucienu. Ielās sastaptie iedzīvotāji izmaiņas vērtē saprotoši. Visam cenas pieaug, tāpēc es pieļauju arī, ka diezgan adekvāti. Galvenais jau, kas tiek saglabātas skolēnu biļetes. Es domāju, ka pilnīgi pamatot. Viss sadarzinājies un cenas jau, ja es nemaldos, no 14. gada nav paaugstinātas. Inflācija. Es pilnīgi saprotu. Man tas, jābrauc, ja? Iesim kājām, ka nebūs ar ko maksāt. Uzņēmumā SIA Jēkabpils autobusu parks, kas nodrošina pasažieru pārvadājumus Jēkabpilī, uzsver, ka autobusu biļešu cenas pilsētā pēdējo reizi tika mainītas pirms 10 gadiem. Biļešu cenas Jēkabpils pilsētas maršrutos nav mainītas kopš 2013. gada, kad cena vēl sastādīja 30 centīmi, un tikai tik daudz, cik 14. gadā mainoties eiro, tad ir noapaļots uz 50 centiem. Visus šos gadus tātad mums ir bijusi biļešu cena 50 centi. Ja mēs paskatāmies inflāciju šo gadu laikā, tie sastāda vairāk par 40% no 14. gada līdz šī gada novembrim. Līdz ar to bija skaidrs, ka bija kaut kas jādomā arī par biļešu cenām.
Jēkabpils novada pašvaldība kompensē uzņēmumam zaudējumus, kas radušies par pasažieru pārvadājumiem, bet ņemot vērā cenu pieaugumu, šie zaudējumi ar katru gadu pieaug. Vēl viens iemesls biļešu cenu paaugstināšanai ir tas, ka palielinās valstī noteiktā minimālā alga. Tātad jāpalielina algas uzņēmuma darbiniekiem. Jēkabpils autobusu parkā uzsver, ka tie iedzīvotāji, kuri sabiedrisko transportu izmanto bieži, var iegādāties abonementa biļeti, kas derīga vairākiem braucieniem. Visi tie, kas izmantos abonementa biļetes, tātad arī viņiem tāpat kā līdz šim tiks piemēroti atkarībā no braucienu skaita atlaides. Līdz ar to aicinu, ja kāds grib tātad braukt lētāk, izmantot šīs abonementa karšu iespējas un saņemt braucienu maksas atlaides. Abonementa biļetes tiek izsniegtas Jēkabpils autoostā. Jāpiebilst, ka biļešu cenu palielināšana neskar skolēnus. Viņi tāpat kā līdz šim varēs braukt pilsētas sabiedriskajā transportā bez maksas. Šobrīd Jēkabpilī nekas neliecina par plūdu draudiem. Pilsētas teritorijā Daugavas vidus ir brīvs no ledus, tikai pie krastiem upē ir aizsalusi un pat rausto ledu rosās bebri. Ūdens līmenim Daugavā pie Jēkabpils pēdējās diennakts laikā ir tendence pazemināties, un šobrīd tas ir aptuveni 5 metrus zemāks par janvāra plūdu maksimālo atzīmi. Tomēr sinoptiķu prognozētais atkusnis un stiprās lietavas, kas sāksies pēc dažām dienām, rada bāžas par plūdu risku. Tāpat iedzīvotājs atraucas par to, ka lejpus Jēkabpils gan Daugavu, gan Sakas upi klāj ledus. Jēkabpils novada pašvaldībā skaidro, ka uztraukumam šobrīd neesot pamata. Jau novembra beigās Vižņu sega sastājās jau pie Pļaviņām. Decembra sākumā tā jau nokļuva līdz Jēkabpils pilsētai. Bet labā ziņa ir, ka Vižņi nav sablīvējušies. Pateicoties lielajam augstumam, viņi uzreiz sasala, neblīvējoties. Tas nozīmē, ka ūdens caurplūdums ir nodrošināts un ūdens tiek projām. Ūdenim ir kur iet. Tas, ka viņš pacelsies par metru, par diviem, par 2,5 metriem, tam nav dižas nozīmes. Viņš skries, ūdens aizskries uz Hesu un aizskries uz jūru, tur, kur vajag. Saka ir aizsalusi, tātad papukšu ūdens iet. Daugava ir lielā daļā līdz Pļaviņām ir aizsalusi, nu, respektīvi aizvilkta ciet, tātad ūdens pa iet. Ja mēs runājam par lietus un sniega lielo daudzumu, kas kusīs, tad jāsaproti to, ka zeme ir atlaidusies, viņa nav sasalusi. Tas nozīmē, ka zeme uzņems kā švamme, uzņems vēl ļoti daudz mitruma. Tas nozīmē, ka uz Daugavu neskries vienā stundā tur ļoti liels apjoms ūdens. Pagājušajā ziemā pirms plūdiem bija izveidojies liels Vižņu sablīvējums gan Sakas upē, gan Daugavā, pilnībā nosprostojot ūdenim ceļu uz priekšu. Šoziem, vismaz pagaidām, tādu sastrēgumu nav. Arī citi apstākļi, kas noveda līdz plūdiem janvārī, tagad ir nedaudz citādāki. Ūdens līmenis šoziem ir augstāks nekā pirms plūdiem, tas ir slikti. Sniega daudzums Daugavas basēnā aptuveni līdzīgs kā pagājušajā ziemā. Prognozes par atkusni pagaidām cerīgākas, jo atkusnis pakāpeniskāks, un nokrišņu daudzums arī netiek prognozēts tik liels, lai gan decembra otrajā pusē bieži gaidāms lietas. Vienkārši nelīst tik daudz kā pagājušajā ziemā. Līdz ar to plūdu risks pastāv, bet šobrīd vēl nav tāds apstākļu kopums, kas ļautu prognozēt lielu plūdu atkārtošanos. Apstākļi ir cerīgi, jā, bet atbildīgie dienesti seko līdzi un ir izstrādāts arī, balstoties šī gada notikumiem, janvārī ir izstrādāts arī rīcības plāns, ir iepirkti bentonīta māla paklāji rezervē, lai stāv mums plēves ruļi tiek pirkti, apzināts, cik mums ir, kāds mums ir atlikums ar lielajiem big bag maisiem, smilšu krājumi, kā būsim gatavi arī sliktākiem scenārijiem. Jēkabpilī joprojām turpinās Daugavas aizsargdambja remonts, kura laikā tiek veikti arī rakšanas darbi. Tomēr būvnieki sola, ka visos rakšanas darbu posmos dambis tuvāko dienu laikā būšot gatavs ūdens līmeņa kāpumam upē. Saistībā ar gaidāmajiem plūdu riskiem šie darbi šonadēļ tiks nobeigti līdz pilnam ciklam. Dambis tiks nostiprināts saistībā ar to, kad iespējams var būt ūdens līmeņa celšanās.
Bet dambis, par dambi drošību nevajadzētu satraukties, jo viņš ir pastiprināts visās vietās, kur mēs esam ķērušies klāt. Dambi ķermenis ir tikai bijis uzlabots, kļuvis spēcīgāks, ir saliktas sabērtas vāja nefiltrējošas gruntis, tur bentonīta māla paklāja, kas saskarsmē ar ūdeni uzbriest un veido tādu kā ekrānu, kas neļauj ūdenim filtrēties caur dambi. Un arī dambi augšē nostiprināta ar dolomīta šķembām. Atbildīgie dienesti veikuši arī citus sagatavošanās darbus, piemēram, noslēguši lietus kanalizācijas sistēmas caurtakas. Saskaņā ar Latvijas vides ģeoloģijas un meteoroloģijas centra šī brīža prognozēm Jēkabpilī jau tuvāko dienu laikā termometra stabiņš pakāpsies virs nulles un sagaidāmas pirmās lietavas. Mednieku biedrībām Lone un Milgrāvis aizvadītajās brīvdienās izdevies nomedīt divus vilkus Jēkabpils novada Saukas pagastā. Medību vadītājs stāsta, ka šie pelēči jau ilgāku laiku sirojuši pa Lones ciemata apkārtni. Mēs tos mežus ar tiem diviem vilkiem cīnāmies jau mēnesi. Ja visu laiku viņi izvairās, nu, beidzot viņi nonāca. Pirmais vilks iznāca mums uz ceļa. Tēmīgu šāvienu virs 100 metriem trāpīja vilkam kaklā uz vietas. Ja, palika. Un otrs vilks apgāja mednieku līniju. Un labi, ka bija nolikta otra līnija un uzgāja tiem medniekiem virs. Un arī veiksmīgs šāviens pašā ezera krastā iznāca no niedrēm. Un tika nomedīts vilku suns, tātad kuce un suns, abi divi pāris tika nomedīti. Un nekavējoties tika noziņots valsts meža dienestam. Abi vilki tika nomedīti netālu no dažām saimniecībām, kuru apkārtnē pelēči pēdējā laikā bija bieži manīti. Jaunbērīšu māju iemītnieki uzsver, ka plēsēji radīja uztraukumu. Bijis bail gan par pašu, gan suņa un mājlopu drošību. Kas tur ir viens suns uz kaut kādiem tur diviem vilkiem? Un tāpat kaziņas turam, un tomēr bailes par to visu ir. Tas šogad ir, var teikt, pirmais gads, ka tiešām no vilka esmu nobijusies. Nu, sanāca tā, ka vienā reizē braucu no darba mājās, skatos vilks tepat šeit netālu pie bērziem maniem, var teikt, osta pēdas, un mamma bija nesen bijusi sēnēs. Arī metnieku novērojumi liecināja, ka plēsēji jau bija noskatījuši šo saimniecību. Gar jaunbērīšu mājām bija nostaigāts viss ceļš, vilki bija nostaigājuši, bija kāpuši vairākās vietās, skatījušies uz mājas virzienā uz kupenām. Un, nu, domāju, viņiem interesēja mājās esošais sunītis gan jauk. Lones apkaimē nomedītie pelēči ir vieni no pēdējiem, ko šajā sezonā drīkst nomedīt. Šobrīd Latvijā nomedīti 292 vilki no 300 atļautajiem. Tādēļ turpmāk vilku medības ir atļautas tikai ar ikreizēju pieteikšanu, saskaņojot tās ar attiecīgās valsts meža dienesta virsmežniecības inženieri medību jautājumos. Tas jādara, lai netiktu pārsniegts vilku nomedīšanas apjoms. Es domāju, ka vajadzētu to limitu palielināt, tas noteikti, jo viņi, nu, parādās arvien vairāk un vairāk, to es arī dzirdu. Zemkopības ministrijā jau iepriekš ticis uzsvērts, ka Latvijā vilks ir īpaši aizsargājama suga, kuru drīkst medīt tikai stingri noteiktos apjomos, lai neapdraudētu šo dzīvnieku populācijas atjaunošanos. Latvijā šajā medību sezonā ir apmēram 1400 vilku. Laika apstākļu ietekmē Jēkabpilī pie daudzu ēku jumtiem izveidojušās garas lāstakas. Vietām tās nerada nekādus draudus, bet tajās pilsētas ielās, kur ir šauras ietves, pie jumtu karnīzēm un notekām esošās lāstakas karājas tieši virs gājēju galvām. Citus gadus Jēkabpils novada pašvaldības policija veica kontroli, pārbaudot, vai ēku īpašnieki un apsaimniekotāji ir notīrījuši lāstakas un sniegu no jumtiem, kā arī piemēroja brīdinājumus un naudas sodus par šo darbu neveikšanu, vietās, kur tas var radīt apdraudējumu cilvēku veselībai un dzīvībai. Taču šoziem pašvaldības policijai ir sasietas rokas. Reidi netiek veikti un sodi netiek piemēroti, jo pašvaldībā šobrīd nav spēkā saistošie noteikumi, kas noteiktu pienākumu notīrīt lāstakas un sniegu no jumtiem. Vecie noteikumi zaudēja spēku šā gada 1. Janvārī, savukārt jaunie vēl nav apstiprināti, jo pašvaldības speciālisti dokumentā veic labojumus, ko iesniegusi Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija.
Ņemot vairāk, ka šī joma pašvaldībā šobrīd netiek regulēta, policija nav tiesīga piemērot brīdinājumus un sodus. Vienīgais, ko inspektori šobrīd var darīt, ir mutiski aicināt iedzīvotājus notīrīt lāstakas un sniegu. Daļa ēku īpašnieku un apsaimniekotāju ir apzinīgi un veic šos darbus neatkarīgi no prasībām, apzinoties, ka lāstakas un sniegs var bojāt jumta konstrukcijas un jebkurā brīdī var krist lejā. Arī Sijā jākā namu pārvalde, kas apsaimnieko lielu daļu pilsētas daudzdzīvokļu māju, ik ziemu iespēju robežās tīra jumtus. Prioritāri darbi tiek veikti tām mājām, kurām konstatēti bojājumi, lai novērstu mitruma iekļūšanu dzīvokļos. Darbus veic namu pārvaldes darbinieki, izmantojot autopacēlāju. Tomēr tehnikas iespējas ir ierobežotas, tādēļ namu pārvalde nevar īsā laikā atbrīvot no lastakām visas mājas. Jāpiebilst, ka daudzdzīvokļu ēku jumtu tīrīšanas izmaksas tiek sektas no māju apsaimniekošanas līdzekļiem. Konkursi gimnāzistu un gimnāziste dalībniekiem. Pēc vairāku gadu pārtraukuma Jēkabpils valsts gimnāzijas kolektīvs ir atdzīvinājis skolas seno tradīciju konkursu, kurā pāri sacenšas par gimnāzista un gimnāzistes titulu. Šī tradīcija tiešām ir sena, tai varētu būt vairāk gadu desmit, vairāk kā 20. Sākumā tas daļai bija līdzīgs varbūt skaistuma konkursam, jo Latvijā tādi tolaik bija modē, bet tagad šis ir vairāk konkursu radošumam, pieredzēju skatuves. Katru gadu tiek noteikta konkrēta tēma. Šogad konkursa tēma bija grāmatas, lasīšana, bibliotēka. Katram pārim vajadzēja atainot priekšnesumā kādu grāmatu, iesaistot arī citus skolas biedrus. Tika rādīti iepriekš sagatavotie video, kurā atspoguļoti izaicinājumi, kurus dalībnieki likuši viens otram veikt. Pasākumā uz vietas bija jāatbild uz jautājumiem par skolas bibliotēku, piemēram, cik centimetru bieza ir biezākā grāmata skolas bibliotēkā un cik daļa literatūras grāmatu ir bibliotēkā. Katram dalībniekam vajadzēja uz vietas izdomāt īsu runu par tēmu, ja man būtu jāraksta grāmata par sevi, iekļaujot izlozētus vārdus. Tāpat konkursantiem bija jāatpazīst filmas, jāatpazīst dziesmas, kas tika atskaņotas atpakaļgaitā, kā arī jāatbild uz skolotāju āķīgajiem jautājumiem. Dalībnieku sniegumu vērtēja gan žūrija, gan skatītāji. Rihards Lomanovs un Paula Kļaviņa, kuri ieguva titulu Šarmas, uzsver, ka uzdevuma izpilde nemaz nebija tik vienkārša. Es teiktu, ka visgrūtākā bija runa, jo vajadzēja izdomāt loģiski, ko tu par sevi tajā grāmatā ievietot. Un tad, jā, bija. Jā, jautājumi nebija grūti, bet bija stress, kas ļoti nomāca domāšanu, bija ļoti grūti izdomāt tik vieglas jautājumus, bet nu kopumā bija labi. Tīna Bandere un Matīs Fonabergs konkursā izcīnīja titulu Elegance. Viņi uzsver, ka gatavošanās konkursam bija ļoti saspringta, bet tas attīstīja prasmi plānot savu laiku un apvienot konkursa darbus ar mācībām. Viss bija ļoti intensīvi, ne tikai gatavošanās, bija arī vēl daudz citu aktivitāšu, ko mums vajadzētu darīt paralēli, un, protams, arī mācības. Tā kā sēžot fizikas stundās, vienīgais, kas bija prātā, bija ģimnāzists. Jā, droši vien brīžiem bija dažādas domstarpības un kašķi, bet nu, tomēr mums izdevās tos visus atrisināt, un iznākums ir redzams. Melānija Estere Ancāne un Emils Klidziņš ar interpretāciju par Hariju Potteru saviļņoja publiku, iegūstot titulu skatītāju simpātijas. Mums bija grūtības dažādas, saskārāmies ar to, ka daži nevarēja iemācīties soļus, ieskaitot mani, bet tā viss bija labi, beigās rezultāts ir pozitīvs. Es iegūtu to, ka nevajag atstāt neko uz pēdējo vakaru. Es, protams, izmēģināju tautu dejas, ko nebiju iepriekš mēģinājusi, un manuprāt, šī ir lieliska pieredze ikvienam attīstīt sevi un varbūt tiešām atrast sevi kaut kādus jaunus talentus un pilnveidot sevi, protams. Par 2023. Gada gimnāzistu un gimnāzisti kļuva Rinārs Krušāns un Beāta Studāne, kuri bija izvēlējušies priekšnesumā atainot grāmatu Bada spēles. Pāris stāsta, ka gatavoties konkursam sāka jau laicīgi, lai visu paspētu. Konkurss viņiem devis daudz jaunu prasmju un atziņu. Ir vajadzīga pacietība, jo citi cilvēki nevar iemācīties tik ātri kā, piemēram, tu vai Beāte, tīpaši tās dejas.
Tā kā es bieži uzstājos uz skatuves, man nebija problēma tā kā ar to runāšanu vai tā, bet es sapratu to, ka kā es sāp tikai vienu stundu, pēc tam tu jau pierodi. Manuprāt, komandas spēks, to es iegūtu kādu jaunu sajūtu, ka kā tas ir vienam otru atbalstīt, būt blakām, palīdzēt, cienīt. Kopā mēs bijām superīga komanda, ziedojām daudzas brīvdienas, gan vakarus, bet kopā mēs to izcīnījām, mēs to izdarījām. Konkurss ģimnāzists un ģimnāzisti ir pasākums, kurā tiek iesaistīti daudzi palīgi un sadarbības partneri. Tas iemāca jauniešiem sadarboties, pārliecināt citus par savu ideju, domāt radoši, atbalstīt citam citu un iegūt daudz jaunu zināšanu un prasmju, kas var noderēt turpmākajās dzīves situācijās. Jēkabpilī noslēgusies tradicionālā pusstundas skrējiena 40. Jubilejas sezona un nu pat apbalvoti sezonas uzvarētāji. Jēkabpils stadiona tribīņu ēkā pulcējās sezonas labākie un izturīgākie skrējēji, lai saņemtu godam nopelnītās balvas. Pusstundas skrējiens Jēkabpilī ik rudeni pulcē gan lielus, gan mazus tautas sporta entuziastus. Tas sākas oktobra sākumā un norit 10 kārtās reizi nedēļā. Trešdienu vakaros dalībnieki pulcējas Meža parkā, lai 30 minūšu laikā veiktu pēc iespējas vairāk apļu 500 metru garajā distancē. Šajā sezonā sacensībās piedalījās 169 dalībnieki, no kuriem vīriešu konkurencē par absolūto uzvarētāju ar sakrātiem 167 apļiem kļuvis Jānis Jerofejevs. Piedalos jau gadu 4. vai 5. kopš atnācu dzīvot uz Jēkabpili. Lieliska iespēja paskriet kompānijā. Rudenī, tā kad lielākās sacensības ir tā kā noslēgušās sezonas skriešanas, iespēja paskriet, redzēt, kā citi skrien. Savukārt sieviešu konkurencē visvairāk kapļu izdevās sakrāt Jūlijai Vēverei. Viņa 10 kārtās noskrēja 157 apļus. Arī Jūlija pusstundas skrējienā piedalās jau vairākus gadus. Pirmoreiz piedalos 2018. gadā. Labākais rezultāts pirmoreiz bija 19. gadā. Es arī biju sieviešu konkurences pirmā. Tad nāca Covid, es pārtraucu. Un šogad es izdomu, ka jāatgriežas. Abi uzvarētāji saņēma dāvanu kartas 50 eiro vērtībā no Jēkabpils sporta preču veikala Fans. Balvas ieguva arī visi 1., 2. un 3. vietu ieguvēji katrā grupā. Savukārt tie, kas skrēja visas 10 kārtas, pretendēja uz sacensību galveno balvu – jaunu velosipēdu. Izlozēt laimīgo tika uzticēts vienai no mazajām pasākuma dalībniecēm. Klātesošie ar ovācijām sveica Laumu Solu ar vērtīgās balvas iegūšanu savā īpašumā. Lauma pusstundas skrējienā piedalās jau 4 gadus un ir patīkami pārsteigta par izlozes rezultātu. Es biju lielā šokā. Bija barši. Brauksi? Jā. Pārējie dalībnieki arī piedalījās izlozē, pretendējot uz citām vērtīgām un noderīgām balvām. Pateicoties daudziem sacensību atbalstītājiem, balvu klāsts bija plašs. Tika izlozēti skrējriteņi, krūzītes, sienas kalendāri, mugursomas, saldumi un dažādas citas balvas. Pusstundas skrējiena aizsācējs ir Jānis Kalniņš, un viņa iniciatīvu gadu no gada turpina īstenot Jēkabpils sporta centrs kopā ar sadarbības partneriem. Jēkabpils dzīvnieku patversmē dzīvo 27 suņi un 45 kaķi, bet šobrīd astaiņu pulkam ir pievienojies neierasts iemītnieks – pūce. Lai gan patversme savvaļas putnus un dzīvniekus nepieņem, šoreiz iestāde nolēmusi palīdzēt, uzņemot pūci līdz brīdim, kamēr tā tiks nogādāta pie kompetentiem speciālistiem. Dzīvnieku kopēja Tatjana patversmē strādā 9 gadus, bet šī ir viņas pirmā saskarsme ar pūci. Viņa stāsta, ka pūci pie vienas daudzdzīvokļu mājas pilsētas centrā ieraudzījis kāds jēkabpilietis. Tā kā putns pasīvi sēdēja sniegā un izskatījās savārdzis, iedzīvotājs ziņoja patversmei. Patversmes vetārste apskates laikā nekonstatēja vizuāli redzamas traumas, bet nav izslēgts, ka pūce ir slima. Tādēļ notika konsultācija ar Latvijas savvaļas putnu palīdzības biedrību draugas Pārns, kas piekrita putnu pieņemt savā rehabilitācijas centrā. Šobrīd tiek meklēts transports, kas dodas uz Rīgu un var paņemt arī pūci.
Tatjana pūci baro ar vistas fileju, kuru tā labprāt ēd, bet pa dienu būris tiek apsakts ar segām, lai putnu mazāk satrauktu patversmes darbinieku rosīšanās. Jēkabpils dzīvnieku patversmes darbinieki uzsver, ka šis ir izņēmuma gadījums. Patversme nepieņem nelaimē nokļuvušus savvaļas putnus, to dara biedrība draugas pārns. Savukārt savvaļas dzīvnieki tiek pieņemti patversmē meža vairogi. Šobrīd gandrīz visu ir iespējams iegādāties e-vidē. Taču vai esi domājis par kokmateriālu iegādi internetveikalā? Kokmateriālu izvēle e-veikalā ir vienkāršāka, jo viss pieejamais klāsts ir redzams vienviet. Katram produktam mūsu mājaslapā ir pievienota arī bilde un kvalitātes apraksts, lai tieši tu varētu izdarīt pareizo izvēli par materiāliem, kas ir nepieciešami tavam projektam. Iepērkoties internetveikalā, tev ir iespējams saņemt arī apjoma atlaides un ieskatīties īpašajos mēnešu piedāvājumos, kuri nav pieejami veikalos uz vietas. Veicot pasūtījumu, tu vari izvēlēties piegādi uz sev nepieciešamo vietu vai arī saņemt kādā no mūsu pieciem veikaliem – Valmierā, Dreiliņos, Rīgā, Saldu vai Liepājā. Vai esi gatavs savam pirmajam pirkumam mūsu internetveikalā? Ja jā, tad nāc uz patatimber.lv un izvēlies kokmateriālus, savam projektam ērtāk.